Nosēžas māju pamatu, neuztraucies, pacelsim atpakaļ. Ko tas īsti nozīmē? Tas nozīmē, ja ir māja sākus grimt, kaut kādu iemeslu dēļ, tam ir savu cēloņu. Mēs varam apturēt šo te un dar tos gadījumos arī nedaudz pacelt uz augšu. Jā, nu latviešiem patīk dzīvot pie ūdeņiem, bet ko tas nozīmē mājai? Ūdens strādā 90% no pamatu problēmām. Lietus ūdens, dažādi gruntsūdeņi, upītes tulums, dīķa tulums, viņi visi paskalo pamatu lēnu. OK, un ko jūs darat tādos gadījumos? Mēs varam nostiprināt pamatus. Tas tehniski saucās grunta stabilizācija. Tas tiek aizpildīt visu dobumu un panāks lielāks blīvums zem pamatiem. Un kas ir šis te? Šis ir polimēra savienojums ar smiltīm. Tā, kāds rodās? Tie ir divi komponenti – poliuretāna sveķi un fiksators. Bet viņi strādā kopā ar apkārt esošo vidi. Ar smiltīm, akmeņiem, šķemām, ķieģeļiem viņš lasaistās kopā, un šis materiāls ir ciedāk kā betons. Un to jūs ievedat vienkārši pa mazu caurulīti, ja? Tas nav tranžējs, tās nav rakšanas, surpšanas, tas ir neliels caurums pamatu tūmā, caur kur tiek injicēts materiāls. Par nevar pamanīt, ko tas čels tur dara, vai ne? Parasti cilvēki dzīvo iekšā, gatavo savas vakariņas, viņi nejūt to, kas notiek. Es skatos, ziemā arī šo var darīt, vai ne? Jā, to var darīt visu gadu. Man cilvēki jautā, kā to vislabāk darīt, tas ir kalks dienā. Kas šie pamietiem? Tas ir jaunums īpaši sliktam gruntstāvoklim. Kūdra, dūņas, purvs, tas ir būtībā pāles, injekcijas pāles. Aha. Jā, viņš tiek ievadīts līdz cietiem gruntslāņiem, un iekšā palīk tiek injicēts polimērs. Viņš atveras. Uzpūšas. Viņš balsta mājas pamatus, viņš atverās, un atveroties viņš sablīvē grunti ap sevi. Tādā veidā viņš panāk lielāku blīvumu un izslēdz tālākas grimšanas iespējas. Un tas izskatās šitā, ja pēc tam, kā atvērās tas viss. Aha. Šis ir Kevlara maiss. Viņš neļauj apkārt esošiem akmeņiem, šķemām, lai kas tas būtu, viņš neļauj viņu saplaist, līdz ar to izplūst materiālu. Viņš ir vienā kontrolētā tāpā. Cik es saprotu, nevar redzēt tos jūsu darbus. Tā, kad notiek, tad vispār neviens arī var nepamanīt. Bet nu tomēr, kur jūs esat sastopami? Visur. Tas ir ceļa būve, tie ir infrastruktūras objekti, tie ir vēsturiskās būves, sabiedriskas būves lielveikali, noliktavas. Daudz dažādas privāta mājas. Ar cikot, jūs varat pamanīt tikai pēc tam, kad ir atbraukus mašīna ar šo uzrakstu? Jā, jā. Kurā vietā Rīgā varbūt ir tāda zināmākā vieta, kur jūs esat darbojušies un tos pamatus nostiprinājuši? Rīgas doma baznīca. Cik ilgi jūs darbojaties tajā vietā, kur man vajag tos pamatus salabot? Mēs nestrādājam ātri. Mēs strādājam kvalitatīvi. Un vienai privāta mājai tā būs viena darba diena. Kā vienas dienas laikā ar pamatiem viss kārtībā? Jā. Un kas notiek, ja es to neizdaru, piemēram? Ja viņi turpina sēsties? Ar vai vēl jūs to māju zaudēsiet? Māja sabrūk. Jā. Kāds ir tas garākais laiks, ilgākais laiks, ko jūs esat strādājuši Latvijā? Pie kādu objektu? Mēs esam strādājuši mēnesi. Jā, kurā vietā? Mēnesi, jo mēs strādājam naktīs. Jā. Ja neviens vispār jūs neredzēja? Mums neredzēja. Mums redzēja lielveikala darbinieki, kas sastapās ar mums naktī. Vēl man liekas, milzīgs pluss sanāk tas, ka, teiksim, visi apstādījumi paliek dzīvi. Tas ir Tallinā blakus parlamenta ēkai, kad otrajā stāvā ir ārlietu ministrija, bet pirmajā stāvā suvenē ir veikaliņš, viņš nepārtrauc savu darbu. Viņa visu laiku tur var redzēt, ka turisti staigā kaut kādi ķīnieši pērka dzintariņus, bet nu veči strādā. Ā, un tas ir nekur, kas notiek iekšpusē? Jā, tur bija situācija, ka tie koka pāļi bija sapūši. Cik veca vai jauna ir šī tehnoloģija? Urtex pastāv jau 42 gadus. Mēs strādājam 54 pasaules valstīs, tā skaitā Baltijā. Kur šī tehnoloģija ir cēlusies? Tā ir Soma tehnoloģija. Soma pirmie to darīja? Soma darīja to pirmie. Šis ir Imants krustojums. Jā, botāniskais dārs un Krievas skolas krustojums. Jā, arī tur vajadzēja, jā? Problēma bija tā, ka jauno tramvaju specifikācija neļāva tik liels bedres. Tātad tas ir ļoti svarīgi infrastruktūrās, kur nevar nemaz rakt tās bedres, kur ir tramvajas liedzes vai cilvēki braukā pa virsu. Jā, tas ir svarīgi neapturēt kustību, īpaši pilsētā. Vienkārši viens caurumiņš, čiks izvarbi, piepumpē un viss kārtībā. Kas, teiksim, būtu varbūt jāņem vērā, tā kad tu būvē to māju? Pirms būvas vajadzētu taisīt ģeotehniskos izmeklējums jūsu zemes gabalam. Pretējā gadījumā jums ir liels risks iekloties ļoti dārgās problēmās. Tās dārgās problēmas vienīgie, kas varēs risināt, būs Urotex. Labi, es tagad saprotu, ka man tie pamati ir nosēdušies. Es zvanu Urotex un kas tālāk notiek? Pēc tašām dienām es esmu klāt. Tu pats atbrauc, jā? Es pats atbraucu, nomēru bojājumu. Saprotu, kas ir cēlonis. Vai tas ir celtniecības brāķītis neliels, vai tas ir ūdens radīts postījums. Un kādu urbu zemē, caurumu skaties? Arī, jā. Bet tas ir nepieciešams, jā. Un tad arī izrēķina, cik liels ir tas iespējamais palīdzības posms, ko tu var tur zemē ielikt. Jā. Un pēc kādu laiku, kad klienti dodās mūsu tehniķi, kas tad ir vienas darbas dienas laikā veic šos visu darbu. Gadījumā, ja tev sēžas mājas pamats, ieraksti Google Urotek un tavas problēmas būs atrisinātas.